Labdien, skatītāji! Mēs esam sadzirdējuši jūsu saucienus pēc šīs rubrikas, kur mēs apskatām kaut kādas aizraujošas lietas. Tad nu šoreiz mums ir lieta, ko apskatīt. Mums šoreiz ir lieta, ko apskatīt mikrofons no ražotāja Fifine. Mikrofons saucās Fifine Ample Game AM8 RGB USB / XLR. Tinkari. Pilnīgi no mēles ripo, kā angļi teiktu. Turmāk mēs izvēlēsimies AM8 droši vien nosaukumu, ja? Nevis to visu garo. Jā. Tā kā tā, tad ir šāds mikrofons, ja? Es parādīšu jums, kas ir iekšā kārbā. Es gribētu pieminēt to, ka man bija jābūt audzē vietā šodien. Jā, bet Gats šodien nemāk runāt. Tā tad ir pamācība, ja? Šausmīgi aizraujoši franču valodā. Statīvs. Švamme. Mikrofons. USB vadiņš, USB-C uz USB-A, kā visām lietām pasaulē ir jābūt. Tātad, un kārma, ja, var noderēt mazam kaķim, vai kaut ko var glabāt. Vats, es pieteikties teikt, ka ir ļoti garš, vai ne? Jā. Izskatās, jā, izskatās. Izskatās kārtīgi garš, kad pusotru metru pieņemsim. Statīvs, kur var pieskrūvēt apakšā. Un var lietot uz galda. Tā noteikti nevajag darīt, bet tāda opcija ir. Tātad, pats mikrofons, ja? Šis būs dinamiskais apraides tipa mikrofons, tie broadcast mikrofonu stila, ja? Kā mūsdienās ir moderni saukt. Mikrofonam ir kardioida tipa paterna, ja? Pareiz? Jā. Nu, jā, nu respektīvi. Viņai ir jārunā iekšā. Jā, viņai ir jārunā iekšā. Tātad mikrofonam ir šausmīgi daudz dažādu savienojumu veidu, ja, ar ko viņš ir diezgan stilīgs, stilīgāks nekā citi. Viņam ir XLR savienojums, ja, ka tu var vienkārši viņu iespraust savā audio interfejsā un uzreiz lietot viņu. Tad otrs savienojuma veids viņam ir ar USB. Ja tu viņu izmanto kā USB savienojuma veidu, ja, tad viņā spīd visādus tur gaismas un viss kaut kas tam līdzīgs. Un viņš vienkārši tev ir vajadzīgs tikai USB un tu viņu tādā veidā savieno ar kompīti, un tev viss regulācijas notiek šeit, ja? Te ir kloķi. Te ir kloķi. Kloķi nav pašlabākie pasaulē kloķi, bet viņi tādi. Bet cik viņš maksā? Viņš maksā zem 50 eiro. Ļoti labi kloķi pa 50. Bišķi jūrīgi, bet it's fine. Tu var regulēt, tu var dzirdēt sevi atpakaļ, ja? Ja tu izmanto USB, te iesprauda austiņas, un tad tu dzirdi sevi atpakaļ, nu monitorēt sevi, ja, respektīvi, un te tu var regulēt, cik skaļi tu to vēlies darīt, un ar otru tu var regulēt gainu vai arī tas, cik mikrofons būs skaļš. Pareizi saku. Jā. Jā, un šeit būs aizmugurējot pielikt šitā pirkstiņu, rociņu, tad tu nomutēsi savu mikrofonu. Un šeit ir laikam arī podziņa, ar ko tu vari regulēt RGB gaismiņas, tur var ieslēgt tur. Tur ir arī tas režīms, kad šitā visa aizmugurīta visa deg, un tur mainās krāsas, ja, un piespied un patur, tad viņš izdarbās vispār. Tad konstruktīvi mikrofons, ja, ir uzbūvēts no šī visa ir plastmasa, šīs ir bleķa, te beigā švamme, šis ir metāli, tad ir pacieta metāli, man liekas, tas ļoti labi. Nu, tur nav tā, ka, ja viņš gadījumā tev tur atspiežās pret kaut ko, ka paša membrāna tur sabojās. Tā kā tas ir ļoti labi. Šis mikrofons ir uzreiz no kastes ārā derīgs izmantot kopā ar PlayStation, ja nu gadījumā tev tas ir aktuāli. Nav savienojums kopā ar Xboxu, bet man liekas, ka tā ir kaut kāda Xbox specifika, ja? Tad uz šiem labāk zināt. Man pa Xbox jau maz info ir. Nu jā, nu bet nekatrā ziņā, jā, tas ir tā. Par visādiem tur kiloherciem un tādām lietām Gats tagad ieliks šeit kaut kādu īsu informatīvo, ja kāda tas dikti interesē, tās visas frekvences. Tad mums ir melnās krāsas mikrofons. Ja tev gadījumā ir iebijās melnā krāsa vai viss, kas ir saistīts ar melnām lietām, tu vari dabūt baltā krāsa ar šo mikrofonu vai rozā. Un piedāvāju, kur es gribu, jā. Tu izvēlies melnu? Jā. Redziet, esiet kā Gatis. Izvēlaties lietas, kas ir melnā krāsā. Vai viss setups ir balts? Nu, tad izvēlies baltu. Kam ir mūsdienās pilnīgi balts setups? Es esmu redzējis, ka īstenībā tas ir baigi meitenēm. Meitenēm nav viss rozā. Vai nu rozā, vai balts? Nu jā. Nu tātad, ja tu esi čalis, ņem melnu. Melnās, jā, neko es, neko neteikšu šādāk. par šīm krāvas lietām. Starp citu ļoti labu fīšu, ko es pamanīju pavisam no patās, jā, apskatot mikrofonu. Te ir iekšā divas vītnes.
tad ja atkarībā no tava statīva, nu tas šķērītis, es nezinu, vai jūs redzat vai nē, bet nu, tas šķērītis, ja? Redz, šeit mazā vītnīte, ja citām ir lielāka vītnīte, tu varēsi ieskrūvēt šeit abas divas. Šis mikrofons būs tāds, kas tev būs jātur, nu tā kā tuvāk pie sejas, ja, nu, tur, nezinu, 5 dinamiskā tipa mikrofons. Dinamiskā tipa mikrofons tur 10 cm no sejas, ja, no mutes tev būs jātur, lai tev varētu labi dzirdēt, un līdz ar to tu varēsi dzirdēt mazāk apkārtējos trokšņus mikrofonā. Tāpēc nerekomendējam izmantot šo. Jā. un tam būs arī problēma, man šķiet, kad ja tas tev viss stāvēs uz galda, tev būs kaut kā tā tūļa jābūt pie visa, tad arī klaviatūru viss dzirdēs. Nu, man liekas, ka nav veiksmīgs risinājums. Labāk ir iegādāties šķērīti, ja tu iegādājies šo mikrofonu, tur patās kaut kādā, nu, es pieļauju, ka viņi pie mums nevar nopirkt, ne? Šo jāsūt no kaut kā. Mikrofonu? Jā. Forgame var dabūt. Forgame var dabūt. Ok, Forgame var dabūt. Tur ir noteikti kaut kāds lētāks šķērīts, ir, ko var nopirkt. Nu, tas statīviņu. Rekomendēju tādu noteikti paņemt līdzi. Jā, tad atgriežoties pie tā, ka tas ir dinamiskais mikrofons, tev būtu tā priekšrocība būs tajā, ka tu dzirdēsi mazāk apkārtējos trokšus, tā kā ja tu tur tiksim mazais brāls, kur auro netāli, ja, vai arī tur, es nezinu, kaķis krāts vai vēl kaut kas tamlīdzīgs, nu tas tev būs tā kā draugi, ar ko tu spēlēsi video spēles, viņi mazāk dzirdēs to, ka tev mamma liek iet mazgāties un tādas lietas. Jā. Nu pretēji, ja tev būtu kondensātora mikrofons, ja tu dzirdi pilnīgi visu, to, tur mašīna pabrauc 3 kvartāls. No mājas un to jau dzird. Tā kā tam. Tā kā, man liekas, ka pa summu 50 eiro, zem 50 eiro, ir ļoti, ļoti veiksmīgi. Uztaisīts ir pietiekami, man šķiet gaumīgi. Ja tu paņem rokās, tu jūti, ka viņš nemaksā 400 eiro, bet es neko sliktu nevaru pateikt. Es domāju, ka tagad mēs maz drusiņi paklausīsimies, kā mikrofons skan. Tātad šādi skan mikrofons pa taisno PXLR vada, bez gaita, bez kompresora, bez equalizera. Šādi var dzirdēt klavieri. Nedaudz dzird, bet nav tik traki. Šādi skan mikrofons pa taisno caur USB, bez gaita, bez kompresora, bez equalizera. Šādi skan mikrofons caur XLR vadu ar kompresoru, gaitu un equalizera. Ja tu gadījumā gribi kādu alternatīvu šim mikrofonam, ja, lieta droši vien, ko var, ir tas Blue Snowball, ja, tas mazais Blue mikrofons, tas maksā kaut kurā 50 eiro. Viņš ir kondensātors, ja? Jā, viņš ir kondensātors mikrofons. Tur būs tā problēma par to, ka tu dzirdēs visa pasaule. Bet tā ir cilvēku preference. Tieši tā. Bet man šķiet, ka modernāk šobrīd ir dinamiskie mikrofoni. Vēl alternatīvu šim tu vari dabūt... Bet tad tev bez variantiem būs vajadzīgs audio interfejs, nu kāds vokālais mikrofons, nu tāds, ko rokā tur, ko uz skatūs iet, ja, ir kaut kāda tur Behringer, man liekas, kaut kāda tur līdz 50 eiro kaut kādi. Jā. Pirmkārt, viņš, ja tu izdomā taisīt tiešraidi vai arī izmantot šo mikrofonu priekš kaut kādu podcasta, kur tu tevi redzēs, video podcasta, tā es domāju, man šķiet, ka tāds vokālais mikrofons izskatās diezgan neglīti, pirmkārt, nu viņš tā kaut kā... Es tur iedot rokās tādu. Nē, nu jā, tu man var iedot rokās tādu. Tātad man pēkšņi rokās parādījās tāds mikrofons, tātad vai nu šāds mikrofons, ja? Vai arī šāds mikrofons, kurā runāt. Ja? Nu, tie tev iedomājas, ka tev viņš karājās šeit, vai tu runā šādā mikrofonā, vai šādā mikrofonā. Šādā izskatās, ka tev vajadzētu dziedāt. Un šādu mikrofonu, konkrēti šo, tu toči nedabūs pa 50 eiro. Šis ir 100. Šis ir 100, man liekas, pat 100 plus, bet šis ir industrijas standārts. Uz skatuvis. Jā. Šis ir tāds sparocīgs, nu, ja tev jātur rokās, nav arī visādas tur handling skaņas, viņš ļoti labi spēja absorbēt, bet šī mikrofona uzdevums nav to darīt. Viņam ir jābūt kaut kur piekārtam, un tad tu viņā brīvi runā. Es pirms gads prasīju, vai es viņam palīdzēšu apskatīt šo mikrofonu, es uzmetu bišķiņu acis internetā, ko cilvēki runā par viņu, un... Nopietni kungi, kas saprot lietas no mikrofoniem, visi teica, ka švām esot bišku par plānu un piedāvā izmantot pop filtrs, jā, tā kā tas vējsardziņš tāds, ja, tur, nu, ar kaut kādu klipsi viņi pieliec šeit, un tad tev tāds. Pirmkārt, tas tev neļaus runāt par visam mikrofonā, un otrkārt viņš paņems nost visādus tur P un tādus... Visas burtas, no kā ir vējš nāk, tas ir p-b, jā. Jā, tur viss ir. Jā. Viss tie. Jā, runājot par to USB, es arī tā kā sapratu, ka
USB ir laikam bišķiņ klusāks, ja tu tur spraudi, bet USB atkal ir tā priekšrocība, nu, ka tu vari, ka tu iespraudi kaut kādā tur OBS-ā, tu tur vari, nu, tā kā vairāk pieķūnēt bišķiņ. Mīnus ir jāpasaka tas, kad gaismas nespīd uz XLR. Jā, jā. Ja tu piespraudīsi tikai interfejsā, tikai ar XLR štepselīti, tev nedegs gaismiņa, nu šitā tā aizmugurē tas gredzentiņš, tur tev būs vajadzīga vēl USB barošana, bet tu vari piespraust vienkārši USB barošanu, neizmantot viņu kā USB, bet izmantot viņu kā XLR, respektīvi kā izvēlās to, kas būs tas, kas strādās no izējām, to, kur tu pirmo iespraudīsi, tā arī strādās. Tu gribi izmantot XLR, iespraudi XLR un audio interfejsā iespraudi un pēc tam iespraudi USB. Vai arī, ja tu gribi izmantot USB, tad uzreiz iespraudi vienkārši USB. Nu, tādā veidā tas strādā, ja? Ja nu gadījumā sanāks atspraust otrādāk un nav skaidrs, kāpēc kaut kas nestrādā. Mums ir jāsaka paldies kompānijai Fifine, ka mums atsūtīja pamēģināt šo lietu. Mums viņa patika. Mums patika viņa par to cenu. Tā cena tiešām bija interesanta un pārsteidzoša. Jā, tā kā, ja tev gadījumā gribas tādu gads apgalvu, kad veikalā... Forgames. Kad veikalā Forgames var iegādāties tādu, vai arī tu vari pataisno no ražotāja, no iegādāties. Linkā būs noteikti, nē, aprakstā būs noteikti, linkā būs apraksts. Man tā arī var, jā. Jā, tad kaut kur būs links, tad varēsi iepazīties, apskatīt citas lietas, ko šis ražotājs ražo, jo viņi ražo ne tikai mikrofons, viņi ir arī audio interfejs, un šeit visādas citas datoru lietiņas, ko var piespraust. Viss ir lēts. Jā, viss ir lēts, un arī citi mikrofoni. Bet ne viss ir labs. Bet šis ir labs, šis ir good. Jā, bet viņiem vēl kaut kāds ir vat, no šitiem lētajiem mikrofoniem, jā, ko arī cilvēki baigi tur slavēja kaut kādu laiku atpakaļ, bet nu, jā, tas, šis ir ar visādām gaismiņām un jā. Tā kā tā, paldies, ka noskatījies šo video, noteikti nospied laiku, ja tev riebās šis video, nospied dislike, ieraksti komentārā, kādu mikrofonu tu izmanto un kāpēc, es noteikti izlasīšu. Oh. Bis labu.